Re, viss ēters ir te! Ar ziediem un karogu pusmastā arī Latvijā pie Lielbritānijas vēstniecības šodien piemin karalieni Elizabeti II. Sēro dažādu pauģu iedzīvotāji, kas šodien devušies uz vēstniecību. Pirmie tur devās jau vakar vēlu vakarā. Un pie Lielbritānijas vēstniecības Rīgā pašlaik atrodas arī mūsu filmēšanas grupa un arī mana kolēģa Vita Anstrate. Sveika, Vita! Kā šobrīd izskatās pie vēstniecības un vai cilvēki joprojām turpina nākt uz šo vietu, lai izrādītu savu cieņu un arī savu līdzjūtību karalienei? Aiziešanai. Labvakar, Ilzi, sveicināti skatītāji. Varbūt, jā, nu šajā konkrētajā momentā cilvēku pie vēstniecības nav, bet vēl īsi pirms gatavojāmies tiešraidei varējām redzēt, ka cilvēki gan pa vienam, gan pāros, gan arī no darba kolektīviem nāca šurp un atstāja ziedus, kas redzam man aiz muguras un tāpat sveces, pieminot aizgājušo karalieni. Un kas ir interesanti, tad vēstniecības darbinieki stāstīja, ka nevien šodien visas dienas garumā cilvēki ir šeit nākuši uz piemiņas mirkli, bet pirmie jau pat vakar vakarā, kad oficiāli tika izziņot karalienes nāve, tad, protams, ievilkās arī vēstniecības darbinieku darbs līdz pat vēlai naktī un pat pusnaktī šurp esot atnākuši cilvēki sēru drānās un atstājuši karalienes Elizabetes fotogrāfiju ar viņu bērnībā. Un vēstniecības darbiniekiem šītis, ka ja nu kāds atnesīs šurp karalienes fotogrāfijas, tad tādas, kādu mēs viņu atceramies šodien, pildām savus darba pienākumus, bet nē, fotogrāfijā ir smaidīga Elizabete kā maza meitene, kad ne viņa, ne faktiski visu pasauli nevarēja iedomāties, ka viņa būs Anglijas karaliene, turklāt tik ilgu laiku, veseli 70 gadus. Cilvēki šodien nāca šeit neregulāri, katrs savā laikā. Mēs bijām arī atnākuši pa dienu, aprunājāmies gan ar jauniešiem, gan gados vecākiem cilvēkiem. Un daudziem, protams, bija arī asaras acīs un karalieni viņi raksturoja kā spilgtāko sievieti pasaules vēsturē izcilu personību un varam ieskatīties, ko cilvēki mums šodien pavēstīja video fragmentā. Mēs visi sēdējām kopā istabā un mēs bijām uzlikuši BBC tiešraidi un tā mēs arī uzrunājām. Nu, bēdīgi, protams. Jā, nu jā, bijām savākšies kopā un tā nejauši pilnīgi sanāca, ka tieši tajā brīdī arī viss notika un tā. Jā, ieturējām klusumu brīdi, tā pasēdējām. Mums bija šodien ļoti svarīgi atnāk pieminēt karalieni Elizabeti, jo, kā jau es minēju, manā uzskatā viņa bija ne tikai mīlēts britu monarhs, bet arī tāds pasaules līderis, kas nes atbildību ne tikai par britu cilvēkiem, par visiem pasaules iedzīvotājiem. Tādēļ man personīgi bija ļoti svarīgi atnākt un nolīdzētas. Priekš manis tas ir arī ļoti tāds personīgs un tāds bēdīgs mirklis. Un tāpat laikā nu, mana sirds ir ar Lielbritānijas tautu un ar visiem, kas šodien skumst par to, kad ir tik skaista, spilgta, fantastiska sievietē aizgājusi pie Dieva. Tā ir lielākā ziņa katrā, nu, katrā mās informācijas līdzeklī. Eju uz vēstniecību arī izteikt līdzjūtību Risabas augstskolas vardā. Gan karalīskai ģimenei, gan visam arī britu cilvēkiem. Es domāju, nu, tas vispār tik liels zaudējums, ka vispār nevar iedomāties. Es domāju, ka ar viņu saistīts veselā epoha kaut kāda, ja, pasaulē. Pietiekami tāda mierīga, nu, ar visiem kāram, ar visiem tādiem nepatīkšanas, kad varbūt, bet kaut kāda stabilitāte. Es domāju, ka šīta nāve būs robeža starp to stabilitāti un kaut kādam ļoti stipram pārmaiņam. Tāds, lūk, iedzīvotāji teiktais liels zaudējums un vesela vēstures laikmeta beigas, bet šobrīd pie vēstniecības aizvien jā, pagaidām cilvēku nav, bet mēs varam redzēt ziedus, kas šeit gulst, kas ir sanesti visas dienas laikā, tāpat arī sveces un fotogrāfijas, kas faktiski šurp tika atnestas vakar vēlu vakarā. Un, protams, ik viens, kurš vēlas izteikt līdzjūtību britu tautai, ģimenei tad ir aicināts un drīkst šeit pie vēstniecības nākt joprojām un atstāt ziedus vai sveces. Ilze.